Turpinājums tam stāstam par izdegšanu. Tā ir bilde. Bilde uzdāvini sev mirkli miera, un tu sapratīsi, cik bezjēdzīgi esi skrējis. Un tālūk šodien manu pārdomu tēma. Vietā, pasaulē, dzīvē, telpā, laikā, kas to zina, kur es būtu, bet noteikti ne šeit. Man atvēlētais laiks man ir jāizlieto pēc iespējas lietderīgāk. Lietderīgāk, priekš manis vispirms. Man ir tāda sajūta, ka tā viss ir par daudz. Laba diena vai vakars, kas no jūsu mājās. Interesantāka, savādāka tēma, bet tas joprojām ir turpinājums tam stāstam par izdegšanu. Tajā procesā notiek ļoti daudz dažādas pārmaiņas, īpaši pārdomas. Un pārdomas šoreiz par kādu lietu, kas man atrodas aiz muguras, bet tas nebūs par tām caurulēm vai par tiem kabeļiem, kas tur karājas. Šis ir stūris manā mājā, kurš praktiski vienīgais nav pabeigts vēl. Kaktiņš, kur ir bardaks. Simboliski es tajā savā bardaciņā, kas ir mājās aiz muguras, es visu laiku uz viņu skatos un domāju, ka vajadzētu pabeigt, tur vajadzētu skapīt, uztaisīt, aiztaisīt ciet, lai tas viss nav redzams. Jo, protams, kaut kādi kabeļi un caurules kaut kur vienmēr mājās ir, bet šeit ir viena tāda interesanta lieta. Kāpēc es gribēju par to visu šodien runāt tieši šeit? Ne jau tāpēc, lai jums parādītu, ka manā mājā vēl ir bardaka kādā kaktā, bet tā ir bilde. Bilde, kur mēs ar manu jaunāko meitiņu braucām nelielā ceļojumā pa Latviju, pa Jūrmalu, un tur mēs kādā absolūti nomaļā Kurzemes Jūrmalā, izbraukuši cauri mežiņam, nonācām pludmalē, un tur mēs atradām tādu uzrakstu. Uzdāvini sev mirkli miera, un tu sapratīsi, cik bezjēdzīgi esi skrējis. Un tālūk šodien manu pārdomu tēma, šī video tēma. Mirklis miera ir ļoti labi, bet pa vienu mirkli parasti nevar tikt skaidrībā ar savu skriešanu, ar savu bardaku, ar to nekārtību, ka dzīve tomēr ir galīga. Par to mēs parunāsim visdrīzāk nākamās nedēļas video ar kādu Latvijā labi pazīstamu teologu. Mēs būsim divi. Iespējams, ka, ja izdosies uztaisīt, būs vēl kāds video par šo tēmu, par dzīves galīgumu vai par nāvi. Kā nu kuram labāk patīk, bet nāvi nevis tā kā faktu, bet nāvi kā galamērķi dzīves, par bardaku manā dzīvē. Tad līdz ar šo te apstāšanos un izliekšanu no bezgalīgā dzīves skrejiena, no šī te mežonīgā ritma, atnāca tā pārdoma par dzīves sakārtošanu. Un tā pārdoma ir milzīga, liela, sarežģīta. Nākas secināt, ka es šajā brīdī, tajā sliktajā vietā, varbūt nosacīt sliktajā, tajā brīdī, kur es tagad atrodos, es esmu nonācis tieši tāpēc, ka manā dzīvē ir bijušas lietas, kuras ir notikušas tajā secībā un tajā veidā, kā viņas ir notikušas. Protams, ka šis brīdis ir tā visa iepriekšējā rezultāts. Es esmu iemācījies tā kā nepārmest sev šīs lietas, ka es esmu nonācis tur, kur esmu, un nevis tur, kur esmu gribējis varbūt kādreiz nonākt. Un tāpēc man liekas, ka ir ļoti svarīgi runāt tieši par šo te savu domu, savas situācijas sakārtošanu, salikšanu pa plauktiņiem, respektīvi par to,
saprast, cik bezjēdzīgi es esmu skrējis. Jo es esmu skrējis tā, ka esmu nosvilis. Sācis svilt, nosvilis par laimi. Nē, šoreiz man izdevās nenosvilt līdz galam. Es tā ceru, iet uz to, pa to ceļu un uz to mērķi, kurš šobrīd man liekas īstais. Ko tad īsti es daru, lai rāptos ārā no depresijas bedres un izrāpies turpinātu ceļu? Es saprotu, ka man ir jāpieķerās pie kaut kādām lietām, kas man var palīdzēt. Jo tās lietas, pie kurām es biju pieķēries agrāk, man nepalīdzēja. Viņas grūti dziļāk. Mani mērķi būvēt biznesu, mani mērķi būvēt māju, kura kādam būs vajadzīga. Un daudz citas lietas, kas bija manā dzīvē, kas dzīvoja manā galvā, manā prātā, man likās ļoti svarīgas. Ar laiku izrādījās svarīgas tikai man, un tādējādi kļuva lielā mērā bezjēdzīgs, jo, ja es būtu būvējis kaut kādas lietas, savu dzīvi būvējis priekš sevis tādā, egoistiski, egocentriskā veidā, es noteikti būtu darījis pavisam kaut ko citu. Es noteikti būtu pavisam citā vietā, pasaulē, dzīvē, telpā, laikā, kas to zina, kur es būtu, bet noteikti ne šeit. Un tāpēc es sāku pieķerties pie cilvēkiem, kuri mani bija gatavi uzklausīt. Paldies viņiem par to, ka viņi klausījās manī. Man pat nevajadzēja īpaši nekādas padomus varbūt tajā brīdī laikā. Man paveicās, ka man apkārt bija diezgan daudz cilvēku, kas bija gatavi klausīties tajā, ko es stāstu. Caur šo runāšanu un stāstīšanu man veiksmīgi izdevās tikt galā ar šo te bardaciņu manā galvā, ar to nesakārtotību, lēnu garu, runājot un dzirdot, ko es stāstu. Es saliku tās lietas pa plauktiņiem vairāk vai mazāk. Protams, ne visu, jo visu dzīvi nevar salikt pa plauktiņiem un kastītēm, un tas nav vajadzīgs, manuprāt, un tas pat ir slikti to visu salikt pa kastītēm, jo man liekas, ka ir vajadzīgs tāds radošā telpa, kur izmētāt kaut kādas lietas. Un kas ir īpaši, man šķiet svarīgi, lielākā daļa no tām nevajadzīgajām lietām, ko es salieku tais kastītēs, ir jāmet ārā vienkārši miskastē. Jo es esmu stiepis līdzi ārkārtīgi daudz kravas uz saviem pleciem, ārkārtīgi daudz dažādas domas, un man šķietami svarīgas lietas, kuras ir, kā jau es iepriekš minēju, izrādījušās svarīgas tikai man, un man savukārt likās, ka viņas ir svarīgas citiem, un tā tas aburtais loks tur turpinājās, un es stiepu sev līdzi lietas, kuras man likās, ka ir svarīgas citiem, bet viņiem tās nebija svarīgas. Un tās visas lietas jāmet ārā. Jāatstāj kaut kādas atmiņas, piemiņas, nezinu, bet no viņām ir noteikti jāatvadās, jo nevar visu pavadīto mūžu stiept uz saviem kamiešiem un pēc tam vēl dejas solī, palkas solī turpināt ceļu. Es esmu daudz ko sapratis, un tās lietas, ko es esmu sapratis, es mēģinu stāstīt šajos savos video. Es ilgu laiku biju tādā, es nespēju pastrādāt tādu kaut kādu regulāru darbu, un ko tad es darīju? Es ņēmu, darīju kaut kādas lietas, kuras pagadījās pa rokai, un tajā brīdī likās, ka šito es varu izdarīt.
tas tāds, šito es varēšu. Vai nu viņš tā lieta bija pietiekami neliela vai varbūt interesanta, tajā brīdī šķita kaut kas tāds, pie kā es spēju pieķerties, kaut kādi darbiņi, kaut kādas darīšanas, un caur to es tiku uz priekšu. Beigās sanāca tā, ka es tā kā nebiju ilgus laikus, gandrīz jau, varētu teikt, kaut kāds 2,5 vai gandrīz 3 gadus tādā bijis biznesa apritē, strādājis, pelnījis tādu regulāru naudu. Es tur vienu brīdī man paaicināja lasīt lekcijas par mākslīgo intelektu. Es to cītīgi darīju. Tur arī bija kaut kādi nelieli ieņēmumi, kas man palīdzēja turpināt atveseļoties, turpināt dzīvot, nespiežot sevi, iet uz darbu. Šobrīd ir pienācis tas brīdis, kad es laikam atgriezīšos darbā, nevis laikam, bet noteikti ar tā teikt, nākamo nedēļu es esmu apņēmies mazliet padarboties, palīdzēt labiem cilvēkiem, ar kuriem man visu mūžu garumā ir bijusi laba sadarbība. Caur to palīdzēt arī sev, vilkties ārā no mājām, sākt kustēties, darboties, būt cilvēkos. Sākumā droši vien tas nebūs viegli un vienkārši, bet gan jau tas viss sakārtosies un es atgriezīšos apritē. Es jūtu, ka es esmu tādā stāvoklī, ka es varētu mēģināt to darīt. Tad vēl ir tādas lietas, ko es darīju, ko es no paša pirmā brīža, kad es sapratu, ka ir nepatikšanas, ka es esmu sadedzis un es sāku mācīties portugāļu valodu. Es nezinu, kāpēc es to sāku darīt. Es pirms šī ieraksta sēdēju un domāju, kāpēc es to visu sāku darīt. Es sapratu, ka pirmkārt, jau man vienkārši vajadzēja kaut ko darīt, kaut ko neitrālu, kaut ko nesaistīt ar manu kaut kādu iepriekšējo darbošanos, un šī aplikācija, ko es lietoju, viņa tādu, man viņa mazliet kaitina, krīt uz darbiem, jo viņa mākslīgā intelekta dzīta un vadīta. Tas nav tā kā runājot ar dzīvu cilvēku, bet viņi katru dienu plījās virsū, ka vajag tās 15 vai cik tur 20 tie vingrinājumi ir jāizpild. Un viņš atgādina, un tu neesi izdarījis. un tad tur sūta visādas muļķībiņas. Tu tūlīt izkritīsi tur no briljantu līgas un savā ziņā smieklīgi un dumji, bet tas arī palīdz, un es tā kā piespiedu sevi vismaz kaut ko darīt, kaut kādā ritmā, katru dienu izdarīt kaut kādu vienu nelielu lietiņu. Tas ir vēl viens kaut kāds, kas virza uz priekšu, palīdz karpīties ārā no tā bardaka, kas ir aiz muguras, un droši vien, ka daudz ko palīdz arī tas, ka jāsāk darīt lietas, ko laikam apzīmē rūpēties par sevi, par savu ikdienu. Savām drēbēm rūpēties par gatavošanu. Un droši vien tie, kas dzīvo vieni paši, zina, ka nav baigi vienkārši gatavot ēdienus vienam cilvēkam. Tas pienākums, man ir jāpēd, un tad es esmu spiests celties un kaut vai uztaisīt sev sviestmaizi. Arī tas palīdz. Tas palīdz rapties ārā no tas depresijas bedres un pārdomas, neapšaubām kaut kādas pārdomas, jo tas pārdomas ir patiesībā aizņem lielāko daļu laika, kamēr viņām var tikt vaļā laikam tikai skatoties televizoru. YouTube, Netflixu, lai ko tur katrs skatītos, vai mūzikas klausīšanās arī kaut kādā ziņā palīdz, bet viņi velk bieži vien uz tās melodijas un dziesmas, kuras ir pazīstamas jau sen, viņas parasti velk uz tādu nostalģiju, uz raudulīgumu, sevis žēlošanu, un tas galīgi vairs nav labi. Tas atkal velk atpakaļ, bet
Bet pa laikam, iespējams, ka tas ir vajadzīgs. Ir jāizventilē tās sajūtas un jūtas. Bet ilgi tajā slikt nevar, nedrīkst gremdēties, jo tas nav uz labu. Es tā esmu novērojis, ka man tas nebija labi. Tad es skatījos daudz visādus video. Mīļākais video par ceļošanu. Kas zina? Sapņot jau vienmēr var un vajag, jo sapņi ir vēl viena lieta, kas palīdz mazliet atslēgties no tās šīs dienas realitātes un palūkoties ārā no savas dzīves tādā kā no putna lidojuma, paskatīties tālumā. Kur es varētu kādreiz doties? Droši vien, ka nākamajos video es gribēšu parunāt par tām lietām, par ko tad es tā baigi aizdomājos, tā eksistenciāli aizdomājos. Jo tas ir interesanti. Kādreiz, kad pirms ļoti daudz gadiem, vairāk kā 25, kad man izdevās pārtraukt toreiz arī droši vien, ka izlīst no kaut kādas depresijas, kur es slīcināju alkoholā. Man ļoti uztrauc, kas notiks ar maniem draugiem. Notika pavisam vienkārši. Es sapratu, ka lielākā daļa no tiem, ko es domāju par draugiem, nemaz nebija nekādi draugi. Viņi bija vienkārši pudeles brāļi. Un tad, kad es pārstāju cilāt pudeli, tad tie cilvēki kaut kur izčibēja. Daļa no viņiem jau ir nomiruši. Un šīs te pārdomas arī ir vienas no tādām smagākajām laikam par to, kad tad es viņiem pievienošos tajā procesijā. Jā, par to, ka dzīve tomēr ir nevis bezgalīgs vektors ar piedzimšanu sākumā un turpinājumu bezgalībā, bet pavisam skaidrs nogrieznis. Viņam mēģina dažādi, varbūt caur filozofijām, mācībām, reliģijām, tā kā ieraudzīt, ka tomēr ir turpinājums tam visam, lai vai kā viņš ir vai nav, bet tai fiziskajai zemes dzīvei jau tiek pielikts punkts. Ja kādreiz man bija baigi bail par to visu, man bija bail pat domāt par kaut kādām beigām, par kaut kādu finišu šai dzīvei. Tad pēc iziešanas caur šīm sarežģītajām pārdomām man vairs nav bail par to domāt. Man tas liekas pat ļoti svarīgi, kad ir jādomā par to, ko varētu saukt par dzīves galīgumu. Ir svarīgi to pieņemt. Un man ir ārkārtīgi svarīgi šī te doma, kas caur to iznāk tā kā virspusē. Man atvēlētais laiks, man ir jāizlieto pēc iespējas lietderīgāk. Lietderīgāk, priekš manis vispirms. Jo mums jau bieži sabiedrībā un visapkārt māca, ka mūsu dzīves jēga ir būt noderīgiem priekš citiem. Sabiedrībai, valstī, sazinu, kam tur vēl ģimenei un draugiem. Bet tā jau nav. Vispirms man ir jābūt noderīgam sev. Un tur ir tas dīvainais paradoks, ka tikai tad, kad es esmu stāvu uz abām kājām, kā personība, kā cilvēks, kā ar savām domām, ar savu mērķi un savu dzīvi, tikai tad es varu būt noderīgs citiem, nesabrūkot.
Jo tad, kad es dzīvoju un savu dzīvi pakārtoju priekšplānā visu laiku liekot citu vajadzības, tad agri vai vēlu šie citi mani apsteidz, pāriet pāri un sabradā. Un šis ir tas, kas izkristalizējas caur, manā galvā ir izkristalizējies caur šo te izdegšanas procesu pārdomām. Es esmu sapratis, ka viss, kam es esmu vajadzīgs, ir tepat blakus pa rokai, un tāpēc man nav jādara kaut kādas lietas, ko es negribu, nevaru, vai kas man ir traucējošas. Respektīvi, maniem bērniem, kam es esmu kaut kādā veidā vajadzīgs, kaut vai tikai kā sarunu partneris aprunāties, kādreiz apmainīties pieredzē, kaut ko pastāstīt. Viņi jau ir tepat, viņiem nav vajadzīgs, lai es skrienu pa priekšu un rādu ceļu, sekojiet man, viņi iet savus ceļus. Un viņus interesē, man tā vismaz šķiet, ka viņus interesē nevis, lai es norādu, kā viņiem rīkoties, un tā esot priekšā, rādu, iet šeit un dariet šitā. Bet varbūt, ka parādīt, ka reku ir bedra, reku peļķi, reku aiza, neiekrītiet. Un tas ir viss, jo un tad tā sadzīvošana, tā simbioze ar tuvākajiem, ar apkārt esošiem, man šķiet, ka viņa tad ir tāda piepildīta. Jo tad es dzīvoju savu dzīvi, savus mērķus, savu gribēšanu, varēšanu, un cilvēki, kas man ir apkārt, ne tikai bērni, bet arī tālāk varbūt, arī sabiedrība kopumā, viņi dzīvi, visi katrs dzīvo taču savu dzīvi, kam kāda daļa gar manī. Nākošu nedēļu būs droši vien vēl interesantāks video. Gaidīsim, kas tur būs. Man pašam interesē, kā tas sanāks, kad pirmo reizi būs saruna ar kādu. Un es ceru, ka tas būs interesanti un jums patiks. Un es ceru, ka arī man patiks. Un, ja jau mums patīk, tad jūs jau zinat. Nospied to podziņu. Piesakies kanālā un varbūt, ka tas noderēs arī kādam. Paldies, ka skatījies. Un līdz nākamajai nedēļai.